Получается? Скоро для кабель вдовит нормально. Паде, ну давай, я паде сюда шью, ты шью ту. Лудзу. Ну, пасис, Матис, айзе, лапсис, кад тур смуки виси. Es apskatījos. Apskatījies, apskatīji to, Tīti, jā? Tā kā dzīvojamā māja. Jā, cita māja, bet nav tik liela. Tā kā skaitās, ka trailer kaut kā tāds. No cita lieta tādam ir jābūt jahtai. Nu, ja grib cilvēku. Nu jā, ja grib kaut kur uz ārzemē. Pa jūrā izpildīt. Lai jau uzreiz jūt to viļošanos. Tu var uzreiz piemesties kā jūrslimī. Nu jā. Jū. Uzreiz ir tā, te tomēr kaut kā un laikam. Nē, nu, daļam laivam cilvēkam viņi ienes uz laivām. Nu, rokā. Jā, galvenais skaties, ka tev blakus arī ir kuģis. O, labāks un dārgāks. Tās laikam ir dārgāks. Zinu. Viņam ir dīvaka. Forša skaņa. Vai nebrauksim čia uz šķīvi? Mums ir tie bija smežā. Brauksim taisnā. Es centos arī noteikti. Bet viņi abi kopā darbojas, vai ne? Jā, jā, viņi ir paralēli. Tas tā kā ir vadītājs un instruktors. Mācās braukt un no... Instruktors tomēr viņam pedāls. Paldies, es tik tādu problēmu. Tu jau varētu nokārtot. Vēl kāds grib? Tas tu brēd. Nu, ko jūs var jau apmetāties uz dzīvi, jā? Negribās esmu pat, ka jūs baudīšu. Jā, Matīs pārbaud paņemīstams. Paši Matīšu. Jā, skatu. Pats viņam, bet tur jāņem daudz paļus. Tāda problēma. Ja man būtu jahtes, labprāt aizbraukt kaut kur.